Re, viss ēters ir te! Šovakar ilgi gaidītās un ilgi tapušās filmas pirmizrāde. Tā ir pirmā latviešu mākslas filma par izsūtījumu Sibīrijā. Viesturkairiš uzņemtā Melānijas hronika veidota pēc Melānijas Vanagas autobiogrāfiskā darba Veļups krastā motīviem. Filma ir melnbalta, vizuāli monumentāla. Vieniem tā būs mākslinieciska liecība par iepriekšējo paaudžu pārdzīvoto, otriem atgriešanās skarbajā bērnībā, kas piedzīvot Sibīrijā. Vienam cilvēkam kinozālē tās būs arī atmiņas par savu audžumāti, Melāniju Vanagu, tur izsūtījumā. Ar rakstnieci stuviniekiem kinoteātrī Splendid Palace šokar tikās Andrejs Valmārs. Toreiz izsūtīja visus trīs. Melāniju Vanagu, viņas vīru, viņu tur arī nošāva. Un viņu 8-gadīgo dēlu. Dēlam veltīts arī viņas pirmais manuskripts, manam puikam. Tas tapis turpat Sibīrijā, kad Melānija Vanaga nav cerējusi, ka atgriezīsies Latvijā, bet dēls jau bija mājās Padomu Latvijā. Vaļā palaista 1957. Gadā un 5 gadus nostrādājusi kolhozā par gani. Un pa kluso rakstījusi, teikusi, kas tā būtu par grāmatu, ja to papildinātu vēl katra grāmatā pieminētā cilvēka stāsts. Melānijas Vanagas mazmeita Aija Barona atceras, kad pamodusies, vecā mamma jau sēdējusi un rakstījusi. Tā bija tāda ārkārtīgi jauka klikšķināšana, un tā bija tāda darbīga izjūta, ka tu jūti, ka notiek kaut kas īpašs. Un ko viņa raksta, jūs vaicājāt? Vecā mamma stāstīja ne visu. Bērnībā mums ļoti maz stāstīja par to, lai aizsargājot ģimeni, lai mēs skolā neizstāstītu saviem draugiem šo stāstu. Abas rakstnieces mazmeitas uzņemtas filmas masu skatos. Andrim Eglītim Melānija Vanaga bijusi audžumāte Sibīrijā. Man šodien ir lieli svētki. Reizi arī jūs varat iedomāt, kas man acis priekšā viss ir. Jo tādreiz, kad pat Melānijas grāmata tāpa, viņi to trakāko visu nerakstīsim. Tad būs pa daudz traki. Ja? Nu, galvenais tad jāpasakās man ir to, ka es te esmu Melānija. Viss izpildīja. Daudziem bērniem, mēs esam maz palikuši, vai ne? Misiju izpildīja. Un izpildīja to lielo misiju. Mirdam viņa teica, bārenīte, jābūt piemineklim. To Gekas kundze man mums palīdzēja izdarīt, vai ne? Vecam tēvam piemineklis jāuzlieki lauku mājā, kad man otrreiz izsūties brauc viņam līdzi. Jo es viņu zināju, kas viņam sagaida. Jo šeit sastāmies atmukām kaut kādā veidā tur, vai ne? Nu un tagad liels paldies visiem māksliniekiem. Mums bija pilnīga uzticēšanās no Melānijas tuviniekiem, un tas ir traki, jo principā mēs taisam kaut kādu stāstu, un mēs nezinām, vai mēs kaut kādā veidā atbildīsim tiem priekšatiem, kā viņi vēlētos. Nu, es centos līdz ar to turēties, cik vien var distancēt no tā visa, jo es nevaru apkalpot citu cilvēku viedokli, bet vienlaicīgi, protams, es uzliku kaut kādu ārkārtīgu tādu atbildības slogu. Arī radinieki piedalījās masu skatos, un tu patiesībā nezini, kur viņi ir, bet viņi ir kaut kur tajā lielajā mega pūlī, kas tiek stumts vagonos vispār, jo un tā ir jocīga sajūta, tā ir tāda, tas ir kaut kāda laiku loku saslēgšanās, pilnīgi, nu ir tā, nu, protams, jādara savus darbus un jāfilmē, tur nevar daudz sentimentā izplūst, varbūt kāds var tur kafiju dzerot kaut kur aiz kadra to darīt, bet tā sajūta ir spiedoša. Kam? Pintai. Kam? Rūsiņam. Atmiņā iznirst Arijas Elksnes dzejas rinda. No viņiem nedzēšamas gaismas pēdas. Andrejs Valmārs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.